savu mērķi, skolā nemāca. Skolā arī nemāca to, kā jūs varat atrast savu aicinājumu. To, kas jums ir tas, kas jums patīk visvairāk par visu pasaulē. To savu aicinājumu, ko darot, jūs būsiet laimīgi, un ko darot, jūs būsiet veiksmīgi. Tās lietas skolā nemāca. Un tās lietas ir nepieciešamas, lai jūs būtu veiksmīgi savā karjerā. Un jūs izvēlaties biznesu, tad lai jūs būtu veiksmīgi savā biznesā. Un pirmais veiksmes princips ir tieši tas, kā jums vajag atrast savu aicinājumu, to, kas jūs esat un ko jūs vēlaties dzīvē sasniegt. Manuprāt, tas ir pats svarīgākais uzdevums vispār visā laikā, kamēr jūs mācāties 12 klasēs. Manuprāt, tas ir cilvēka vissvarīgākais uzdevums saprast, kāpēc jūs esat šajā pasaulē, kas ir tas, kas ir jūsu aicinājums, kas ir tas, ko darot jums negribas gulēt, jums negribas ēst. Un tad, kad jūs atrodat šo savu aicinājumu, tad jūs esat izpildījuši savu pirmo galveno uzdevumu, kas jums ir tā kā dzīves sākumā un vispār dzīves laikā, kad jūs saprotat, kas ir tas, ko jūs vēlaties darīt. Un es zinu pat no sevis, kad es pats nezināju, ko es vēlējos darīt, kad es mācījos skolā. Es zinu no saviem draugiem, kad lielākā daļa klases nezināja un nevarēja atrast, kas ir tas, ko viņi vēlas darīt savā dzīvē. Bet tas ir pats svarīgākais jautājums, kas jums ir jāatbild. Un skola šo jautājumu nemāca, tāpēc es vēlos jums to pateikt, ka šo jautājumu jums mācīties pašiem. Un to, kā jūs to varat izdarīt, ir iesaistoties ļoti dažādās aktivitātēs. Jūs dzirdat par šādu dienu, jūs dzirdat, kad atbrauc kaut kāds cilvēks stāstīs par to, kā es varbūt veiksmīgs. Jūs atnākat šeit, jūs piesakaties. Nevis aiziet kaut kādu citu vietu, lai vienkārši būtu neierodieties skolā, jo tāpat jūs var nemācīsties uz eksāmeniem. Vai ne? Tāpēc šādi momenti, kad jūs piedalāties, kad jūs nākat, kad jūs skatāties un meklējat iespējas, tas ir tas, kas jums var palīdzēt atrast to, ko jūs vēlaties. Un vienkārši sēžot skolas solā un pildot uzdevumus skolas tā kā stundās, būs ļoti grūti to atrast. Tāpēc es jūs aicinu, ka jūs meklējat to, kas ir tas, kas jums patīk visvairāk, kas ir tas, ko jūs vēlaties darīt dzīvē. Un atceraties šo te principu kā pašu svarīgāko, kas ir nepieciešams, lai cilvēki būtu ļoti veiksmīgs tajā, ko viņš dara. Otrais princips ir uzņemties 100% atbildību par to situāciju, kur jūs esat. Jūs droši vien esat dzirdējuši, ir daudz, ļoti daudz cilvēki visā pasaulē, kas stāsta, ka es netiku šo, es neizmantoju šo iespēju tāpēc, ka man vecāki vienkārši nav pietiekoši bagāti, lai es varētu to izmantot. Vai tāpēc, ka es varbūt, man nav tik ļoti labi attīstīts šī te sfēra. Man bija konkrēts viens cilvēks, kas strādāja biznesa inkubatorā. Viņš bija francūzis un viņš ļoti vēlējās iestādēts vienā augstskolā Francijā. Un viņš izgāja visiem eksāmeniem cauri un viņam vajadzēja aizbraukt uz interviju. Viņam vajadzēja aizbraukt iesniegt dokumentus pēdējā dienā. Un viņš šos dokumentus neiesniedza, un viņš neaizgāja šo augstskolu. Iemesls tam bija tāds, ka bija nežēlīgs putenis, transports Francijā bija aizslēgts ciets, vienkārši nevarēja fiziski nokļūt līdz šai augstskolai. Un vienkārši viņš nepieteicās šajā augstskolā, viņš tur neiekļuva iekšā, un viņš iestājās kādā citā, kas viņam bija mazāk interesanta. Un viņš novēla lainu uz laika apstākļiem. Bet tas viss ir nesvarīgi, tāpēc, ka beigās viņš nav iekļūts šajā skolā, kas viņu varbūt vajag padarīt par vēl veiksmīgāku cilvēku. Un tāpēc otrais veiksmes princips ir uzņemties 100% atbildību par to situāciju, kurā jūs esat. Un neņemt vērā to, ka kāds cits par to varbūt ir atbildīgs, vai neņemt vērā to, ka jūs nevarētu lietas labāk neko darīt, uzņemties 100% atbildību un reaģēt un rīkoties uz to. Un vēl viens ir ļoti labs piemērs, ko es arī izlasīju grāmatā, kur bija šis princips minēts, par
ASV vienu cilvēku, viņš bija ļoti veiksmīgs sportists, un viņam uzbrauca virsū mašīna, un viņš kļuva par invalīdu, viņš nevarēja pakustēties. Un viņš iepriekš bija ļoti veiksmīgs sportists, un dzīve, protams, ņem visā tā kā sakritās, un viņš sāka lietot alkoholu, viņš kļuva nepatīkams cilvēks, ļoti un ļoti agresīvi izturējās pret savu ģimeni, ģimene viņu pameta, draugi viņu pameta, un viņš palika viens, un vienā brīdī, tāpēc, ka, nu, kas ir vainīgs pie tā, kad viņš ir invalīds? Vainīgs ir tas autovadītājs šoferis, kas tam uzbrauc virsū. Kas ir vainīgs, ka viņš nav laimīgs tajā dzīvē? Vainīgi ir ģimene, tāpēc, ka viņi pietiekoši neparūpējās par viņu. Bet beigās kāds ir rezultāts? Rezultāts, kad viņš ir pats nelaimīgs, neatkarīgi no tā, kas bija vainīgs. Un vienā brīdī viņš nonāca pie šī te koncepta, ka tev jāuzņemās 100% atbildība par to, ko tu dari. Un viņš saprata, ka viņam ir jāsāk cīnīties, un viņam ir jāsāk tā dzīve pašam kārtot tā, kā viņš to vēlas, un uzņemties atbildību par to, nevis žēloties, kāds cits ir viņam nodarījis pāri, bet sākt darīt un rīkoties, lai viņš kļūtu par veiksmīgu un laimīgu cilvēku. Un šis ir otrais veiksmes princips. Trešais veiksmes princips ir mērķu uzstādīšana. Uzstādīt sev mērķus. Tagad gads ir sācies, ir janvāris, tikko noslēdzās decembris, gada beigās daudz cilvēku uzstāda sev mērķus. Vai kāds no jums arī uzstāda sev mērķus? Vai kāds jūs esat uzstādījuši mērķus? Vai pacelt rokas augstākajuši, vai sēt? Kas ir uzstādījuši savus mērķus? Ok, liels. Jūs pagājuši gadu uzstādījāt arī mērķus? Kas uzstādīja mērķus? Ok, man. Cik bieži jūs sekojat mērķu izpildīšanā? Cik bieži jūs mums pārskatāt? Cik bieži jūs jums atvērtu paļāvēt? Es nezinu, kur jūs mums pierakstāt vai kā? Katru nedēļu? Lēdēs, mazliet reiz. Ok. Vēl kāds? Spats. Spats, ne? Malāč. Jūs esat sienas tik uzlikuši tos mērķus un izvalstējuši, ne? Man ir tāds lociņš mājās, kur es to daudz ko pierakšu, un tad arī es sarakstīšu visos mērķus, ko es sasniedzu. Arī, man ir tāds mērķis šogad izlasīt 10 kaut kādas biogrāfijas grāmatas, 10 psiholoģijas un 10 kaut kādas biznesa grāmatas. Un es uzrakstīju tos mērķus, un tad es sarakstīju no 1 līdz 10 cipariņas, un kā es izrakstu izlasīju grāmatu, tās viņu izvīdēju. Ideā. Jo vajag to konkrēti, kad mēs uzstādām mērķus vispār, lai cilvēkam vajag vispār spazināt konkrēti. Teiksim, tu nevar uzstādīt savu mērķi, vai es sākšu lasīt tagad grāmatu, vai bijuši konkrēti. Teiksim, es izlasīšu tādu grāmatu tādā laika periodā. Ok, ideā. Ļoti pareizi. Šis ir trešais veiksmīgs cilvēku princips. Un jūs sakāt, kur jūs iemācījāties, kas ir jādara? Nu, es skatos dažādas kursus, dažādas izlietojošos. Jā, YouTube visi malvākas skolē. Jā, tiešām. Tāpēc, tas ir superīgs piemērs, vai ne? Jūs jau redzat, jums klasē to arī daži cilvēki izmanto. Un šis ir trešais veiksmīgs cilvēku princips, kad jums ir jāuzstāda mērķi. Un tādā veidā jūs varat, dažreiz ir tā, ka jūs uzstādāt mērķus un jūs mums neizpildat. Un tad jums tagad zūda motivācija, ja mēs neuzstādīšu to mērķi, tāpēc es tāpat viņu var neizpildīt un skaties un tagad kauns pēc sevi. Bet tas ir normāli. Jūs uzstādāt savus mērķus, un ja dažreiz neizdodās jums izpildīt, tas nekas. Tā kā nebaidieties par to. Gada beigās vai arī perioda beigās, kad jūs izdomājat tos mērķus pārskatīt, jūs paņemat priekšā savus mērķus, un jūs katru mērķi jums iziet cauri un uzrakstat tā kā tos rezultātus, ko jūs esat sasnieguši. Jūs neesat to mērķi sasnieguši, tad uzrakstat, kā jums šķiet, kāpēc jūs nesasniedzāt to mērķi. Vai tāpēc, ka šis mērķis varbūt man tomēr nav svarīgs, vai varbūt tāpēc, ka es neieguldīju pietiekoši daudz laika, varbūt tāpēc, ka es vienkārši, tā kā, tāpēc, ka es vienkārši sēžu tur pie datora un spēlēju datorspēles, varbūt tāpēc es nesasniedzu to mērķi. Iziet savu mērķiem un atbildēt uz tiem un uzstādīt šos mērķus. Tas ir ļoti svarīgi, tas ir vienkārši super svarīgi. Un tādā veidā jūs būtībā varat tagad tiekties uz to, ko jūs vēlaties sasniegt. Piemēram, ja jums nav atrast tas dzīvē, ko jūs vēlaties nodarboties, tad jums vajag uzstādīt mērķi, kā atrast šogad, atrast.
darīt savā dzīvē. Un uzrakstīt konkrētas lietas, ko jūs, jūs sasniegsiet šo mērķi. Es piedalīšos tur, es atradīšu iespējas tur, es visu piedalīšos un skatīšos, kas ir tas, kas man patīk. Ceturtais veiksmes princips. Ceturtais veiksmes princips ir noticis sev, ka viss ir iespējams. Tev nav robežu, kad jūra ir līdz ceļiem un neviens jūs nevar apstāpināt. Ticība sev ir viens no vissvarīgākajiem, iemesliem, kāpēc cilvēks sasniedz milzīgus mērķus. Un tas ir ceturtais veiksmīgi cilvēku princips. Jūs uzstādāt mērķus un jūs noticat, jo jūs to varat sasniegt. Noticat, ka jūs varat sasniegt lielus, ambiciozus mērķus. Jūs vēlaties, nezinu, apceļot tur trīs pasaules valstīm vai piecām pasaules valstīm, tur mēnesī vai tur gadā. Jūs uzskatāt, tas ir nereāli. Jūs uzstādāt šo mērķu, noticat, ka jūs to varat izdarīt. Un tad pēc tam meklējiet veidus, kā to izdarīt. Un šis ir tas, jūs esat dzirdējuši ļoti daudz, kad jūs pastāstat saviem draugiem, ko jūs vēlaties darīt, ko jūs vēlaties sasniegt. Viņi atnāk pie jums un viņi saka, tu tevs neizdosies tāpēc, ka tāpēc. Tā kā, kā tu vari runāt par to valstu atceļošanu, kamēr tu mācies skolā, kā tu vari runāt par to, kad tu jau nekur nestrādā, tev atkal, kas tev vecāk nenopietnesies to ceļu. Tas viss ir vienkārši neveiks un iegrūdas. Tāpēc ir jādomā, kas ir tas, ir jādomā par to, ka jūs spējat pilnīgi visu, un tāds arī ir. Un cilvēki, kas domā šādā veidā sasniedz pilnīgi visu, ir apvienot Arābu Emirātos, jūs zinat, ka tur pilnīgi klājās vietās, kur ir tūkstnes, tiek uzcelts pilsētas. Jūs zinat to, ka jūrā tiek izveidotas salas, par ko visi cilvēki smējās, tas ir nereāli. Ka vienkārši cilvēks, kam ir ambīcija attīstīt multiplanētu civilizāciju, viņam tas izdodas, Elons Masks, jā. Elons Masks ir viens no veiksmīgākajiem uzņēmējiem pasaulē. Viņš ir izveidojis tā kompāniju kā PayPal, ko jūs noteikti zinat. Pirms tam bija vēl viena kompānija, kāds zip. Tad viņš izveidoja PayPalu, pārdeva, viņš izveidoja Teslas elektroautomobīļus, SpaceX raķetes, kas mērķis ir kolonizēt Marsu, un Solar City, kas ir pārveidot saules enerģiju, tā kā lietojumā enerģijā. Un tas ir, ka tie ir pilnīgi nereāli mērķi, bet pats svarīgākais ir tas, ka tas viss sākās jūs galvās. Un tad, kad jūs paši iedomājaties pilnīgi nereāli mērķi, un jūs noticat, ka jūs to varat izdarīt, tad jūs darat visu, lai to sasniegt. Bet šis ir ceturtais veiksmīgā cilvēka un princips, ka jums vajag noticēt sev, ka viss ir iespējams. Piektais princips ir nepārtraukti pilnveidot sevi. Tas ir tas, ko es jau dzirdēju no jums. Jā, nepārtraukti pilnveidot sevi. Skatīties, kur jūs varat mācīties. Skolā, jūs skolā mācoties, pat arī augstskolā mācoties, jūs nespēsiet sasniegt, tā kā nespēsiet jūt par visveiksmīgākajiem cilvēkiem Latvijā, visveiksmīgākajiem cilvēkiem pasaulē. Tāpēc, kad skolā un augstskolā mācās visi, ja jūs gribat kļūt par visveiksmīgākajiem cilvēkiem Latvijā vai par ļoti veiksmīgiem cilvēkiem, tad tas, kas jums ir jādara, jums ir nepārtraukt jāpilnvieto sevi. Jāiet un jāmācās tur. Tajā pašā YouTube jāstās video, tur kursēs, ir Udemy kursi, ir vienkārši dažādas aktivitātes, kur jūs varat iesaistīties. Nepārtraukt pilnveidot sevi, spiest sevi uz limitiem un skatīties, tā kā, un skatīties, kā jūs augat un tādā veidā tā attīstīt. Un šeit ir arī ļoti labs piemērs, es sāku ļoti aktīvi darboties jau vidusskolā. Vidusskolā izveidoju tā, vai es vietu arī skolā mācību firmu, bet atšķirībā no skolā mācību uzņēmumu, atšķirībā no tā, kamēram
visi mani draugi vienkārši uztaisījās papīra un sāka tirgot kaut kur vienkārši tirdziņos. Es sāku izmantot to kā formu, lai pārdot normāliem uzņēmiem produktus. Un man īstenībā bija ļoti labi rezultāti. Gadu laikā toreiz viņš es nopelnīju kāds 3000 latus, kas bija ļoti daudz priekš manis. Un rezultātā tāds varēja attīstīt citus projektus, un beigās man bija iespēja izveidot biznesa inkubatoru. Un tad arī vairāk draugi, kas ir sākuši vidusskolā attīstīt sev ļoti spēcīgi. Cilvēks ir vidusskolā sākuši strādāt IT uzņēmumos. Un tās draugs Andis, viņš sāka strādāt Delfos, man šeit pazīst, 10. Klasē. Un jau 12. Klasē viņš bija izveidojis pats savu uzņēmumu. Es 12. Bet jau augstskolas laikā viņš bija izveidojis savu uzņēmumu un strādāja ar Latvijas lielākajiem brendiem. Un tas ir tas moments, kad jūs vienkārši mācaties un lasiet grāmatas, tas ar to nepietiek, kad jums vajag iesaistīties, jums vajag būt superaktīviem. Un jūs redzat, ka vasarā, piemēram, daudz cilvēku iet strādāt vienkārši darbus, jūs mēģināt atrast vasarā kādu darbu, kurš ne tikai jums nedaudz ļaus nopelnīt, bet kas varbūt jūs attīstīs spēcīgā personība, aizbrauciet kaut kur. Mēģiniet paši iet uz uzņēmumu teikt, ka es ļoti vēlos strādāt šajā uzņēmumā vasarā. Un ne par vienkāršu darbu darītāju, bet par kaut kādu nozīmīgu darbu darītāju. Sestais princips ir rīkojieties. Kad jūs uzstādāt savus mērķus, un tie mērķi ir uz lapas, tas ir ļoti skaisti. Un tas, kas jūs aizvien pie mērķiem, ir rīcība. Bet nevis vienkārši rīcība, bet rīcība, ko sauc par take massive action. Starpības starp take action un take massive action ir tāda, ka jūs jūtat, ka jūs vienkārši nespējat visu izdarīt. Jūs esat jūtat, ka jūs uzņematies vairāk nekā jūs spējat panest. Un tajā brīdī jūs sevi tikai laužat un kļūstat jaunais es vai es 2.0. Un šis ir viens no nozīmīgākajiem principiem, ko es pats esmu redzējis savā dzīvē, kad jūs vienkārši darat ļoti daudz un ka jūs principā visām iespējām, ko jūs redzat, jūs piesakaties un cenšaties atrast veidu, kā samazināt miega daudzumu, jūs cenšaties atrast veidu, kā izdarīt lietas ātrāk. Un skatieties, ka hei, kad īstenībā jums ir 24 stundas dienā, varbūt jāsāk jau kāds cilvēkiem citiem, cilvēks cits aizstāt palīgā un veidot kaut kādu nelielu komandu vai attīstīt savus mērķus. Un to sauc par take massive action, un atšķirības ar take action un take massive action ir tā. Ja jūs ir paņemat savus mērķus, ko jūs uzrakstījuši, pieņemsim, ko uzminēt, tur 10 grāmatas, un jūs pareizinat to 10 to mērķi, un skatieties, kas notiek, kā jūs reāli varat sasniegt 10 reizi vairāk. Septītais princips ir izmantojiet iespējas, ko jums dzīve liek priekšā. Un šis ir tas, ko es jau pieminēju visos iepriekšējos principos, bet izmantojiet iespējas, ko dzīve jums liek priekšā. Atšķirības starp cilvēkiem, kas ir superveiksmīgi un kas ir mazāk veiksmīgi, ir tāda, ka viņi ir pamanījuši tās iespējas un viņi ir izmantojuši tās iespējas. Mums biznesa inkubatorā ir tāds viens konkrēts kurs, tātad ir tāda uzņēmējums ekonomika, studenti mācās, tie ir 100 studenti vienā kursā, 100 studenti mācās, viņi izveido komandas, attīst biznesa idejas, un 4 labākās komandas mēs sūtām, piedāvājām braukt uz Kanādu, uz vienu no lielākiem startup festivāliem pasaulē. Un iet un tur prezentēt savas idejas, vai vienkārši iet un izbaudīt šo vidi. Un mums pieteicās tikai divas komandas, tikai divi cilvēki no tā kursa, kaut gan mēs visi jau divas komandas no 20 komandām, 20 komandas bija divi pieteicās. Un tas ir pilnīgs absurds. Un vienmēr tur bija aizbildinājumi, jā, man tajā laikā eksāmenis un tam līdzīgi, bet tas viss ir maz svarīgi.
Jo atšķirības starp veiksmīgiem cilvēkiem un neveiksmīgiem cilvēkiem ir tā, ka viņi izmanto iespējas, ko dzīve viņiem liek priekšā. Un ne tikai to, viņi arī rada iespējas, kas varbūt viņiem nav vēl, bet viņi paši rada iespējas, lai pakāptos augstāk un attīstītos. Un iespējas ir visur. Un es jums pieminēšu pāris tās, kas ir tagad Latvijā, bet iespējas ir visur. Un jūs jums varat meklēt internetā, jūs varat sekot kaut kā. Tur citām augstskolām. Viens no iespēju avotiem ir tieši augstskolas īstenībā. Ka, manuprāt, augstskolas funkcija, kā dot zināšanas, ir ļoti pārvērtēta. Tāpēc, kad zināšanas šajā brīdī, 21. Gadsimtā, ir pieejamas viskvalitīvākajā un interesantākajā un atraktīvākajā veidā internetā. Ja? Tāpēc, manuprāt, augstskolas ar zināšanām nespēja konkurēt. Zina, kā zināšana avotu. Bet to, ko jūs varat iegūt augstskolās, ir iespējas, kas iekļauj arī kontaktus. Tad iespējas, ko augstskolas piedāvā. Augstskolas piedāvā Erasmus studijas. Augstskolas piedāvā piedalīties dažādos pasākumos, aktivitātes, konkursos, piedalīties uzņēmumos. Stažēties, tur viss sāc iespējas. Tā, manuprāt, ir reāli iespēja augstskolas piedāvā. Un jums ir jāskatās arī no tā aspekta, ka jūs izvēlaties augstskolu, kas ir tas, kur es iegūšu vislabākās iespējas, kas ir tā augstskola, kur es iegūšu vislabākos kontaktus. Un, jā. Vēl, piemēram, mums ir biznesa inkubatorā tāda sekotāja grupa, Un mēs sakotāju grupai, ka laikam sūtam iespējas. Pēkšņi mēs pamanām, ka viens no mūsu partneriem Izraēlā, Tel Avivā, organizē hakatonu. Hakatons ir 2 dienu pasākums vai 3 dienu pasākums, kur jūs attīstat biznesa ideju. Tur labākie iegūst, piemēram, 5000 vai 10000 šekeļu, kas ir 2000 eiro. Un mēs skatāmies, ka hei, mēs varam aizsūtīt mūsu dalībnieks tur. Un mēs vienkārši paskatāmies, ka patiesībā jūs par 150 eiro varat aizbildu tur patpakaļ, tur dzīvošana maksā vēl 100 eiro. Mēs aizsūtījām visiem to piedāvājumu. Tāpēc tās iespējas ir visur, un es arī jūs sekoju. Ja jūs mācaties visu laiku tur, piemēram, online, tad jūs šīs iespējas pamanīsiet. Jūs sekosiet kaut kādām mastermind grupām vai vienkārši kādām domgada grupām, jūs pamanīsiet šīs iespējas. Un tagad jums parādīšu pāris iespējas sevis pilnveidošu. Ne? Un tas, ko es minēju, ir udemy.com, tas ir gudrībā augstskola, ko jūs varat ļoti specifiski lietas iemācīties. Un iemācīties, vispār, ir kuras skills, ko jūs vēlaties. Ir tāda platforma freelancer.com vai odesk.com vai fiverr.com. Visā šajās platformās jūs varat pārdot savus prasmes. Piemēram, prasmi uzdizainēt kaut kādu dizainu prasmi, noreklamēt kaut ko prasmi, vēl miljonas cits lietas izdarīt. Šajā Udemy jūs varat iemācīties visu to. Udemy ir vieta, kur jūs samaksājat ļoti mazas summas, tur $10. Šīs summas nav tādas summas, tur īstenībā Udemy ļoti maz, viņi visu pārdodas atlaidēm. Un Udemy jūs varat iemācīties visu šīs prasmes un pēc tam iet uz Odesko vai Freelancer vai Fiverr un pārdot šīs prasmes. Otrais ir, ko es vēlos pieminēt, ko es iekļāvu šeit, ir Demola. Kas ir? Kāds no jums dzirdējis par Demolu? Nu, ok. Nav nevis. Demola ir projekts, ko mēs organizējam kopā ar Rīgas Tehnisko universitāti, Latvijas universitāti kopā ar Rīgas Tehnisko universitāti. Un tas ir projekts, kur uzņēmumi dod savas problēmas situācijas, un studenti piesakās, tiek izveidotas komandas, un viņš šīs problēmas situācijas risina. Lai būtu priekšstats, kas tas tieši ir, Omnivas papamāte piedalījās arī demos projektā, un Omniva deva uzdevumu studentiem atrast veidu, kā noteikt labākās papamāte atrašanās vietas. Tā bija viņa problēma, viņa izaicinājums, viņa mēģis ir atvērt par 100 papamātes tur gadā vai pat vēl vairāk. Un viņi teica, ka viņiem ir tikai, nu, diezgan sarežģīts process, kā viņi nosaka, kur ir labākās vietas, kur atvērt jaunos pakomātus. Un tad viņi devuši uzdevumu studentiem. Vēl bija arī pārējie citi 15 uzņēmumi, kas tajā gadā piedalījās un devu savus keikus. Bet nu šis bija viens no tiem.
Mēs viņu reklamējām, studenti piesakās, arī skolēni piesakās, starp citu. Tā kā skolēni piesakās, studenti piesakās šo projektu. Mēs pēc motivācijas vēstulēm atlasām tos labākos un motivētākos, izveidojam komandu ar pieciem cilvēkiem, un tad šie pieci cilvēki viņu attīsta. Omnivs gadījumā šie pieci cilvēki komandā bija mana komanda, es viņu biju viņu tā kā facilitātors, tā kā viņu mentors. Un šī pieci cilvēku komanda izveidoja rīku, kurā uz kartes ir attēloti šausmīgi daudz dati. Tur bija attēloti, kur atrodas visi lielākie tirdzniecības centri, kur atrodas autobusu pieturas, kur atrodas, kāda ir cilvēku, tā kā, cik daudz cilvēku ir konkrētajā reģionā, cik daudz cilvēku ir uz konkrēto kvadratūru, kur ir biznesa centri un šāda informācija. Un Omnivs vadībai šis te projekts, šis visnēms likās ļoti labs, viņi iegādājās viņu no studentiem par 2000 eiro. Tāpēc demolāt tās komandas, kuras nonāk pie risinājumu, ko uzņēmu novērtē, viņi saņem par to atlīdzību. Un šī ir viena no iespējām, kā jūs varat uzsākt savu personīgo karjeru vai sasniegt mērķus, piedaloties reālu, ļoti veiksmīgu uzņēmumu, tā kā strateģiskā vadīšanā. Ja, jo parasti, ja atnāk skolēns vai atnāk students bez iepriekšējas pieredzes, visbiežāk, un viņš vienkārši piesakās pēc viena klasiskas pieteikšanās formas, tad visbiežāk no uzņēmuma piedāvā šim te studentam vai skolēnam ļoti vienkāršu darbu, kas jūs neattīstīs. Tur samaksās ļoti maz naudi un dos ļoti vienkāršu darbu. Tāpēc ir ļoti grūti tikt pie uzņēmuma vadības, un demola ir instruments, ko jūs varat izmantot, lai tiktu pie Latvijas top uzņēmumu nozīmīgākajām problēmām un palīdzētu to risināt. Piedalījās Inbox, un pildījās Inbox, piedalījās Svetbank, KPMG, Latvijas dzelzceļš. Neatceros, ka pārējās kopā bija 30 vai 36 uzņēmumi. Tā kā izmantojot šo iespēju, un jūs varat tādēļ apskatīties, kas tur notiek. Un demols notiek arī īstenībā citās valstīs. Demols notiek arī Lietuvā, Somijā, Zviedrijā, Vācijā, pat Spānijā, vai pat Meksikā. Un tā ir viena iespēja, kas jūs izmantot, arī pieteikties ārzemju. Arī piedēties uz ārkuņu komandā. Otra iespēja, ko jūs iegūstat, tā kad jūs studējat augstskolā un jūs pabeidzat augstskolu, ir Baltic American Freedom Foundation stipendija. Vai jūs esat dzirdējuši kāds par to Baltic American Freedom Foundation? Nāmēr. Šī ir vēl viena iespēja, ko jūs piedāvā tad, kad jūs esat augstskolā. Tas ir tas, ko es teicu. Ka manuprāt, augstskola piedāvā iespējas, nevis zināšanas kā labāko vērtību. Augstskola, protams, piedāvā arī konkrētu tā kā ceļa karti uz zināšanām, jā. Tas nozīmē, ka augstskola pasaka, nu jums jābūt šīs te lietas, un tad jūs varat arī paši mācīties, bet viena no iespējām bija šīs iespējas. Viena no tā kā vērtībā augstskolās ir iespējas. Un Baltic American Freedom Foundation izvēlās talantīgus cilvēkus, kas ir pabeiguši bakalaura gādu, kas ir pabeiguši maģistra grādu, kurus aizsūta uz gadu dzīvot un tā kā stažēties kādā no Amerikas uzņēmumiem, maksājot stipendiju 25 vai 30 tūkstoši dolāru. Specīšu summu neatceros, īsāk sakot, tā ir pietiekoši liela summa, kad pietiek dzīvot Amerikā. Gadā? Jā, tas ir gadā. Mēnesī te bija 3 tūkstoši, un ar to pietiek principā vai Amerikā. Pietiekoši ok izdzīvot, viens cilvēks dzīvojot, protams, kopā ar citiem dzīvokļiem. Bet katrā ziņā šī ir viena no iespējām, ko jūs varat arī izmantot. Un šādas iespējas ir ļoti daudz. Es jums arī pieminēšu pāris iespējas, kas ir biznesā. Viena no iespējām biznesā ir Etsy.com platforma. Etsy
eiro mēnesī, tirgojot savus produktus Etsy. Kas ir spēc dzirdēt par Etsy, par ko darot? Etsy.com, pārstarīja prātu. Etsy.com ir, nu, jūs zinu, sēbais. Kas ir sēbais? Jā, ok, bet Etsy ir tā kā ēbais, tikai priekš rūkdarbiem un autors produktiem. Tas ir internetu veikals, kur cilvēki no visas pasaules liek tās lietas, ko viņi paši spēja izgatavot, vai tās lietas, ko viņi paši spēja saražot un izdomāt šajā platformā, un cilvēki no Amerikas, Vācijas, Lielbritānijas un vairākām citām pasaules valstīm, bet no visas pasaules, iegādājās produktus, un viņi aizsūta. Un Latvijā mums ir priekšrocība ar to, ka mums ir zema dzīves dārdzība, respektīvi mēs varam izdzīvot ar ļoti maz naudu, salīdzinot ar kādām centrālajām Eiropas valstīm vai Ameriku, to pašu Vāciju. Un mums ir vienkārši lielisks internets un īstenībā lielisks pastu sistēma. Tas ir Latvijas pasts strādā ļoti labi, salīdzinot ar citām pasaules valstīm, kā skaitā Ameriku, kur pasts strādā daudz kā sliktā. Un Etsy.com jūs varat iet iekšā, atrast produktu, ko jūs spējat saražot, spējat radīt paši, un ielikt priekšā viņu un tirgot. Un tur patiesībā nav nekāda raķešu fizika, tur ir ļoti saprotami un skaidri soļi, kas ir jādara, lai sāktu pelnīt ar Etsy. Un tikmēr, kamēr, teicam, Latvijā es zinu cilvēks, kas pelna dažus tūkstošus, tikmēr top tā kā pārdevēja Etsyā pelna tur 20 tūkstošu mēnesī. 30 tūkstoši mēnesī, 50 tūkstoši mēnesī, tirgojot krēklis. Jā, pēc šie te krēklis, es nezinu, es varu redzēt tik tālu, bet šajā te, kur ir 20 tūkstoši zīmīte, tur veikals tirgo krēklis. Un man šeit, ka cik man veikals ir no Lietuvas, bet tirgo krēklis, un krēklis jūs varat tirgot ļoti vienkārši, kad jums ir jāizveido savu dizainu, smēr, ja jūs aiziet uz udemy.com, iemācīties, kā taisīt dizainu, vai ir jāatrod ar cilvēku, kas prot taisīt dizainus, un izmantojot printful.com piedāvājumu, jūs liekat savus dizainus tur iekšā un pārdodat Etsyā. Tajā brīdī, kad Etsyā jūs klients nopērk, jūs teikat to dizainu, tajā brīdī jūs aiziet uz printful.com, uzspiediet, ka šis te dizains ir nopirkts, uzrakstiet viņa adresi, un Printfuls jūs vārdā aizsūtīs jūs Etsy klientam produktu. Un tādā veidā jūs nopelnīsiet tā kā starpību. Piemēram, ja jūs krēklu tirgojat par 20 dolāriem, tad Etsyam jūs samaksāsiet ar visu sūtīšanu 12 vai 13 dolārus, un 7 dolārus jūs varēsiet paturēt sev kā peļu. Tā ir viena iespēja, ko es jums ieteiktu apsvērt. Šajā brīdī jūs nekur nestrādājat, kamēr jūs plānsaties vidusskolā, tad es jums ļoti silti ieteiktu apsvērt šo te iespēju, jo tā ir lieliski iespēja nopelnīt. Un dažus simtus mēnesī, viņus 200-300 mēnesī, tas vienkārši easy jūs varat izdarīt. Tas prīdzbols nav sanākos sanāk? Tas sanāk sklāt, kad atdausēšu, man nav arī nekādu kontaktu mēnesī. Nē, jums nekādu kontaktu nevajag, jūs vienkārši... Printfuls ir servis, patīs tādā Latvijas kompānija, pēc startautas Latvijas kompānija, un Printfuls paņem tā kā Printfuls nopelnā to, ka jūs pasūtat viņiem to krēklu. Viņi ir tikai drukāšanas ražotne, viņi ražo vienkārši sadrukās krēklus. Un jūs maksājat viņam tikai par krēklu apdruku un sūtīšanu, bet maksājat tajā brīdī, kad jūs esat saņēmuši šā pirkumu. Jūs arī varat pierakstīt jautājumus, jo pašās beigās jums būs iespēja uzdot jautājumus, un tad es jums varēšu paplašināt pasāstīt. Vēl viena milzīga iespēja ir tāds iespēja tirgot kā Amazonē, Merch by Amazon. Šis ir tirgot tehnikls īstenībā, ko esmu parādījis, un man ir konkrēts draugs Latvijā, viņš sauc Jurijs, un viņš tirgojot krēklus pelna, tā nav tādiem vienam, viņš pelna 14 tūkstoši mēnesī. Un viņš viens pats viņš vienkārši mājās strādā, viņš nodarbina cilvēks no freelancer.com vai odesk.com platformas, vienkārši maksā cilvēkiem konkrētu darbu izdarīšanu, un viņš pelna 14 tūkstoši. Viņam ir 4 tūkstoši krēklu dizainu, un viņš tirgo tā kā visur. Un Merch by Amazon
ir arī ļoti laba platforma. Tur jums pieteikti tikai uzlikt savus dizainus. Es jau jūs uzdizainējat kaut kādu trakli dizainu, kas jums šķiet, kas varētu iet labi. Jūs ieliekat Merch by Amazon, un tad, kad Amazon ir kāds viņu nopērt, tad Amazon jums pats jūs sadrukā un aizsūta. Un jūs saņemat tikai peņas daļu. Ja jūs saņemat peņas un viss. Vienīgais āķis šajā ir tas, ka Merch by Amazon ir šausmīgi piesātināt tādā platformā ar ļoti daudz konkurentiem. Un tur konkurēt ir ļoti grūti, bet ja jums izdodas taisīt lielisks dizainus, ja jums izdodas lielisks dizainus, jūs varat atrast, tad tas ir nelielisks platforma. Vai arī, ja jūs, piemēram, atrodat kādu fórumu, kur sākās, piemēram, kāda jauna kustība, es nezinu, tur kāds, nu, teiksim, starp citu, Amerikas vēlēšanās, tā kā notika, tā kā ASV vēlēšanas, kur bija Trumps un Hillary, Trumps vienā intervijā nosauca par nasty woman, jā, viņš teica, tā, nasty woman. Un tajā brīdī bija kaut kāda Clintonu, Hillary Clintonas kustība Facebookā, un viena meitene bija uztaisījusi kreklus, nasty woman. Un kāds bija paņēmis viņus tos kreklus un iemetis Facebookā, tajā grupā Hillary's. Un viņa momentā vienas dienas laikā pasūtīja 1000 kreklu. Un ja jūs esat uztaisījuši Merch by Amazon kontu, un ielikuši šādu nasty woman dizainu, un pēkšņi notiek šāds te hypes, tad stādieties priekšā, kāds jūs tur naudas satmanīsiet, jums milzīgas, jūs tur nekas nebūs jādara. Tu redz, ka Amazon saņems to pasūtījumu, viņš viņu izpildīs, un jūs saņemsiet tikai peņas redzi par ko. Un tikmēr, kamēr Latvijā ir draugs, kas nav 14 000, tikmēr Amazonē ir daudz cilvēku, kas ir šis žēks, viņš pelna 30 000. Un Amazonē ir tāda programma, ko sauc par FBA, ja Fulfilled by Amazon, Fulfillment by Amazon, un tur princips ir tāds, ka jūs nopērkat kaut kur produktus Polijā vai Ķīnā, aizsūtat, piemēram, 100 vai 200 produktus uz viņu Wellingtonu, un Amazons tieši tāpat izpildu, kā es pārstāju trakmēt. Kāds no jums nopērk to produktu, Amazons to produktu paņem no savas Wellingtonas un aizsūt klientam, un jūs nodarbojat būtībā tikai ar internetu. Un trešā iespēja ir YouTube, taisīt YouTube kanāls, un vispār tikai būtu par mēģināt izveidot sekotājus YouTube, un tur princips arī ir ļoti skaidrs. Tas ir Stasu Davidsonu. Viss ir hard show konta. Ok, es jums ieteikšu paskatīties, nevis tāpēc, ka viņš tur būs šausmīgi labs, bet tāpēc, ka viņš ir latviets, un viņš ir super veiksmīgs, viņam ir 5 miljonu par šiem subscriberi, tas ir kā sekotāji YouTube'ā. Un viņš mēnesī pelna tagad jau vairāk ar 20 000, un tas arī ir ļoti labs biznesis. Tikmēr, kamēr Stas Davidovs pelna 20 000 mēnesī, tikmēr šis džeks, PewDiePie, pelna 15 miljonus kopā. Tagad jau vēl vairāk. Tagad notiek vairāk, jā. Un tas ir vienkārši arī lielisks kanāls. Jūs varat veidot savus sekotājus YouTube, Instagramā, visās platformās. Un tas ir arī iespēja, ko jūs varat izmantot. Es jums esmu pieminējis tagad pāris personīgās attīstības iespējas un pāris biznesa iespējas. Varbūt ir kaut kādas iespējas, ko jūs redzat šajā brīdī, un varbūt ir kādas iespējas, Kas ir tāds iespējas, ko jūs redzat? Tā kā es jums pastāstīju par to, par tām lielajām iespējām, ko es redzu. Varbūt ir kāds iespējas, ko jūs šajā brīdī redzat, tad jūs varat tās nosaukt. Tad noteikti tās nebūs kaut kāds vajag lielās, un vienkārši kaut kādā mazas iespējas, kad rekuļ uzņēmums šeit, kas meklē, uzņēmums saldu, kas meklē tur kaut kādus internetu marketingā vai kur. Vai ir kādas iespējas, kur jūs varat būt? Esam internetā, izveidot pats savu digitālā marketinga aģentūru. Teiksim, tu minēji šo kripto policiju, ne?
Jums ir, kā es saku, jūs tu gribi viņai dabūt kaut kāds potenciāls klients, vai ne? Jā. Un kā mēs visi zinām, mūsdienās visi izmanto sociālos mēdījus, tur Facebookā varbūt kāds ir redzējis scrollojot kaut kādu reklāmu, Instagramā reklāmas un izkaušas tāds, un teiksim, ja man pieder kaut kāda sociālo mēdīju aģentūra, es, nu, var iziet dažādas kursi, nu, YouTube, nu, piemēram. Bet tev ir kaut kāds links, kur, nu, kur tu var uzzināt vairāk par to? Protams, tas ir ļoti populāri pie. Un... Bet tu nevar nosākt kādu linku? Vai, nu, kā atrast to lietu, ko stāst? Nu, es tā nelegāli bišu tos kursus, dārgos dabūju, bet, nu... Nu, ideāli, tad nekur ir cilvēks, ar ko jāiet, tad bet jā, YouTube vienkārši ieks ar digitālu marketingu ir visādi. Tas pats Tāja Lopmēs, es viņam zīdās, ka viņš arī ļoti tāds eksperts ir tajā marketingā un jā, teiksim, par to kripto policiju, teiksim, grib dabūt savu klientu, tev ir tā vienkārši ģeniāla ideja. Es tagad atrodu tev to uzņēmumu, aizēju pie tenības, saku, labi, es varu tev dabūt tik un tik klientus par tādu budžetu, un, teiksim, ok, tu piekrīti, mēs tur izrunājam kaut kādas stratēģijas, un kādu targetu, kaut kāds konkrēts cilvēks, teiksim, kripto policija, es tur kaut kādu uzņēmumu. Ok, jā, labi, paldies, skaisti. Jā, tieši tā ļoti labi, tad how to create your own marketing agency. Paskatieties Google, paskatieties YouTube, paskatieties Udemy. Varbūt vēl? Kāds iespējas, kurš jūs zināt? Shopify arī. Shopify tiešām. Dropshipping. Dropshipping ideāli. Kas vēl ir dzirdējis par dropshipping? Nice. Dropshipping arī ir drops biznesa, tā kā biznesa iespēja, ko izmantot. Dropshippingā jūs paņemat kaut kādas produktus, kas tirgojās, un jūs jums tirgojat tikai no savā internetu veikalā. Ja kad kāds no jums nopērk, tad jūs aizsūtat adresi dropshippinga tam uzņēmumam, un viņš jūs vārdā aizsūtā to produktu. Un visi cilvēki domā, ka pērk no jūsu mājaslapas, bet īsmā viņi pērk no kādas trešās puses, un vienu beigās jūs pievēl tā vērtību mārketīgs un pasniegšana. Labi. Tāpēc es jums šīs iespējas ir pastāstīgs, un iemesls, kāpēc es tik daudz laiku veltīju šīm iespējām, ir tāpēc, ka, lai atrastu, kas ir tas, ko jūs vēlaties sasniegt dzīvē, lai paši sevi attīstīt ļoti spēcīgi, jums ir jāizmanto iespējas, ko jūs redzat, un jāizmanto iespējas, ko jūs spējat atrast, jo jūs šajā brīdī tā kā vienkārši aiziesiet no šīs nodarbības un gribat paņemt tikai vienu lietu, tad viena lieta ir tā, ka jums vajag izmantot iespējas, jums vajag atrast iespējas. Un tas mans aicinājums jums būtu, ka pēc šīs nodarbības jūs redzat, ka tas ko esmu šeit stāstījis, tā kā rezonē jūsos un jums šķiet, ka tas tā kā šķiet racionāli un ka tas jums šķiet tuvs, tad es jums aicinu izdarīt vienu konkrētu lietu, atrast konkrētu iespēju, ko jūs gribat izmantot, Un iesaistīties tajā, un uzlikt savu mērķi, kad es vēlos izmantot šo iespēju. Un man ir vēl viens aicinājums uz rīcību. Un aicinājums rīcības tā ir tāds, ka ja jums šī nodarbība tā laba, un jums vēlreiz šī tā kā rezonējums varbūt noderīt, tad piesakieties šajā te Google formā, kas ir e-kultūras, grib būt veiksmīgs, un šajā formā jūs vienkārši atstāsiet tā kā savu e-pastu, un jūs saņemsiet prezentāciju, un redz, kur mēs arī tagad pilnējam šo lekciju, un jūs saņemsiet arī šīs lekcijas ierakstu. Tā kā, ja jums ir interese, tad tagad paņemiet savus telefonus, un vienkārši rakstiet e-kultūras, grib būt veiksmīgs, un atstājiet savus kontaktus jūs automāti, kad saņemsiet e-pastu viņa prezentāciju, un vēlāk es jums atsūtīšu šo video, ja tas video būs sanāks. Nu, tā. Tad šis ir viss no manis. Varbūt jums ir kādi jautājumi? Es noteikti ar virtuālu padarīt. Nu, vispār. Es visi liekas, ka tas tāds burbulis. Es nezinu, cik izdevīgi tagad iepuldīt. Nu, kaut kas tam vajadzīgs. Cik tas stabils ir? Pasākums. Tas burbulis. Nu, stabils viņš ir. Stabils. Jā, viņš vienreiz jau plīs, tāpēc. Stabils viņš vispār nav, bet tā kā jautājums tev, tā kā teikt, kad bija hype un bitcoins maksāja 20 tūkstoši, un tagad, ka hypes nav un bitcoins maksāja 4 tūkstoši,
tad, nu, kurā brīdī labāk neguldīt? Tagad. Nu, jā. Un, es nezinu, nu, nav iespējams pateikt, vai viņš vai augs, un cik daudz augs, un kuras virtuā valodas augs, bet tā industrija attīstās, un blockchain tehnoloģija ir tā, ko izmanto arī lielie uzņēmumi, ar sensors un daudz citi. Tā kā es uzskatu, ka tā industrija viss attīstīsies, tāpēc jau arī esmu daļa no tā. Piemēram, es vienu čalu, kurš nopirka Bitcoin, kad bija kaut kā 4000, pārdeva, ka tagad bija 20000, un vēl pēc tam šortoja no 20000 līdz 500000. Viņš beigās nopelnīja kaut kur 800000, samaksāja to kapitālu nodokli. Normālais ir tā. Ko tas? Vērkšnieks, jo tas ir, tas redzies, tā kā pirms cik mums 2-3 gadiem tie cilvēki, kas interesējās, un tie cilvēki, kas skatījās, kas notiek internetā, ja uzdūrās šai te kriptovalūtai, tad nu, viņi ir ļoti veiksmīgi. Tā kā jūs esat tajā pašā pozīcijā, jo neviens tagad nezin, kas būs nākamā lielā lieta, tāpēc jūs būsiet aktīvi un iesaistīsties un mācīsties online, tad jūs arī atradīsiet savas lielās iespējas. Ok, tad viens jautājumu vairāk nav, tad liels jums paldies, kad jūs klausījāties. Un vēlreiz, ja jums ir interese uzzināt vairāk, iesakieties, viena lieta, ko es nepateicu, ir tas, ka šajā formā, ej uz gribu būt veiksmīgs, šajā formā ir vieta tā kā motivācijas tādai vērtulītei, vai pateikt, kas ir tas, ko jūs vēlaties sasniegt tagad tuvāko gadu laikā. Un ja man liksies, ka tas ir tā kā kaut kas ļoti sakarīgs, tad es jums vienkārši personīgi var aizsūtīt kaut kādus konkrētus aicinājumus, jo bieži nāk pie manis uzņēmēji un saka, hei, Miku, man ir nepieciešams tur šāds cilvēks, man ir nepieciešams šāds cilvēks. Ja jūs savā motivācijā parādīsiet tā kā savas stiprās puses, jums redzēšu, ka es varu sakonektēt jūs ar kādu konkrētu tā kā uzņēmumu, kuru, kas meklēs vienu cilvēku, tad vienkārši es apskatīšu šajā sarakstiņā, kas man tur būs, un var aizsūtīt vai piedāvājumu, ja tāds radīsies. Katrā ziņā, jā, tas arī viss no manis. Lielas paldies, ka jūs bijāt.